Vai būtu pamats iedarbināt NATO 5. pantu, ja tur kaut kas nopietns notiktu? Ne, nu viens ir skaidrs, ka NATO būtu jārēģē uz to, jo viņi jau ir paziņojuši, kad būs reakcija no rietumu valstīm, protams, nesakot, kāda tā reakcija būs. Nu, tagad tiek runāts, jā, kā būtu iespējams varētu būt 5. panta iedarbināšana, jā. Bet būtībā tas nozīmē trešo pasaules karu. Bet, nu, kāds vispār ir iespējas rietumvalstīm vērsties pret Krieviju, ja tā izraisa šo kodola katastrofu? Jā, nu, tas ir labs jautājums, jā, tas ir jāpras noteikti tie plāni, kādi ir augstākā līmenī, es, diemžēl, nevarēšu atbildēt uz to, bet kaut kāda pretdarbība noteikti būtu uz šo reakciju. Ja, nu, mēs redzam, ka tomēr arī tuvākā laikā šo elektrostaciju iespēja pētīs vaļā. Ja, un Ukraiņa jau arī, teiksim, mēģina novērst to, ka šī elektrība tiek zakta, tātad viņi spridzina precīziem ieročiem šīs apakšstacijas ģankojā, gāža elektrības stabas. Tā kā tuvākā laikā mēs noteikti daudz ko dzirdēsim.